Re, viss ēters ir te! Esmu optimistisks par Zviedrijas procesu ceļā uz NATO, saka Zviedrijas ārlietu ministrs Tobias Bilstrēms, kurš šodien ieradies vizītē Latvijā. Turpinās sarunu procesu ar Turciju, kas pat labam visaktīvāk bloķē Zviedrijas virzīšanos tālāk. Attiecības ar Ankaru sāsinājas arī nesenais incidents Stokholmā, kad ekstrēmists pie Turcijas vēstniecības sadedzināja musulmaņu svētos rakstus Korānu. Kā risināt šo spriedzi un vai Zviedrija būtu gatava pieņemt, ka Somija iestājas NATO pirmā? Ministru izvaicāja Ina Strazdiņa. Kā jūs redzat, kur īsti ir problēma? Kāpēc Turcija un arī Ungārija bremzē jūsu virzīšanos uz priekšu? Kas attiec uz Ungāriju, mums tagad ir atklāts un skaidrs premjerministra Viktora Orbana solījums pasaulē, ka Ungārijas ratifikācijas process attiecībā uz Zviedrijas un Somijas pievienošanos sāksies tad, kad februāra beigās sanāks Ungārijas parlaments. Kas attiec uz Turciju, tad nav noslēpums, ka ir bijušas diskusijas par memorandu izpildi, taču tas ir normāli, ja tīpaši tagad, kad Turcija pāriet vēlēšanu režīmā. Bet no praktiskā viedokļa patiesībā ir atlicis ļoti maz neatrisināt jautājumu. Un, kad tas būs izdarīts, vairs nevarētu izvirzīt nekādas citas pretenzijas pret Zviedriju un Somiju. Nesen Zviedrijā notika incidents, protesti ar Korāna dedzināšanu pie Turcijas vēstniecības, un tas izraisīja daudz diskusiju gan jūsu valstī, gan arī Turcijā. Turcija vainoja Zviedrijas valdību, sakot, ka jūs varējāt to apturēt. Kā jūs uz to atbildētu? Ir divi veidi, kā uz to atbildēt. Zviedrijā ir ļoti liela vārdbrīvība, un ņemot vērā šo situāciju, jā, jums ir tiesības veikt šādu darbību. Bet, to sakot, es kā Zviedrijas valdības pārstāvs, protams, nemaz neizstāvu šīs darbības, un mēs esam skaidri pauduši, ka no tām norobežojamies. Tā ir individu rīcība. Tam nav nekāda sakara ar Zviedrijas valsti, un man ar personiski liekas, ka ir nožālojami dedzināt grāmatas kā tādas, jo es uzskatu, ka grāmatas ir jālas, nevis jādedzina. Taču mēs pilnībā saprotam, ka par šādu rīcību var rasties aizvainojums musulmaņu valstīs. Taču ir jānodala valstis, kurās darbība tiek veikta, un cilvēkiem, kas dzīvo šajā valstī, un no individu, kas to ir izdarījis. Un vēlreiz es vēlētos uzsvērt, ka tas, protams, ir kaut kas nožēlojams attiecībā uz NATO procesu, par ko mēs runājam. Bet es to neuzskatu, ka tas būtu kāds traucēklis, ko mēs nevarēsim pārvarēt. Pastāv pieņēmumi, ka aiz tā visu varētu stāvēt arī Krievija. Pat labi, es nevēlos ielaisties nekādās spekulācijās, ar tām ir jānodarbojas attiecīgiem dienestiem. Ir svarīgi vēlreiz uzsvērt, ka Zviedrijas valdība nekādā veidā neatbalsta svēto rakstu dedzināšanu, mēs no tā ļoti skaidri norobežojamies. Vai jūs esat optimistiski noskaņots, ka šovasar NATO samitā Viļņā jūs būsiet alianses dalībvalsts? Es esmu ļoti optimistisks attiecībā uz procesu virzību, jo, kā jau teicu iepriekš, Zviedrijas parlaments skaidri atbalstīja memorandu, tas ir ļoti skaidrs un atklāts. Slepno protokolu nav. Ik viens var precīzi redzēt, kāda ir nosacījuma, un es domāju, ka gal galā mēs varēsim ne tikai izpildīt kritērijas, bet arī redzēt, kā Turcijas parlaments to ratificēs. Protams, tagad ir jānorīt vēlēšanu procesam Turcijā, bet es esmu ļoti optimistisks. Līdz šim 28 no 30 valstīm ir ratificējis Zviedrijas un Somijas pievienošanos, un es esmu diezgan pārliecināts, ka mēs redzēsim, ka atlikušās valsts to izdarīs pilnā laikā. Un visbeidzot, Zviedrijā ir ārkārtīgi augsts un stabils atbalsts NATO, un mēs neredzam nekādas svārstības pat pēdējo notikumu dēļ. Gandrīz gadu laikā, kas ir pagājis kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, mēs redzam Zviedrijas iedzīvotāju izpratnes pieaugumu par to, cik tas ir svarīgi kļūt par NATO dalībvalsti, cik ātri vien iespējams. Bet ja nu tomēr rodas tāda situācija, ka Turcija turpina likt šķēršļus, bet Somija ļauj iet tālāk, vai jūs pieļaujat tādu iespēju, ka Somija varētu pievienoties NATO pirmā un bez jums, vai jūs redzat tikai kopīgu iestāšanos? Pirmkārt, tie paziņojumi, kas pēdējā laikā nāk no Helsinkiem, šajā jautājumā ir ļoti pārliecinoši. Proti, ka mēs saskatām lielas priekšrocības Zviedrijas un Somijas kopīgam pievienošanās procesam. Mēs kopā iesniedzam pieteikumu un kopā iestāsimies. Tāpat es vēlos uzsvērt to, ko jau daudzkārt ir teicis mans labs draugs un kolēģis, Somijas ārlietu ministrs, spīkeru kungs Haavisto. Proti, ka šīs pasaules daļas aizstāvēšana bez Zviedrijas un Somijas abām kā NATO dalībvalstīm būs ļoti sarežģīti, jo NATO šīs pasaules daļas aizsardzībai lielā mērā ir atkarīgi no abu mūsu valstu kļūšanas par NATO dalībvalstīm. Pretējā gadījumā visas plānošana tiktu apšaubīta un par to būtu ļoti daudz diskusiju. Paldies!